Re, viss ēters ir te! Par Imantu Ziedoni parunāsim, par 90 gadas ciklu, kas tiek atklāts šodien ar kādu īpašu spēli skolēniem. Esmu pārliecināts, ka mūsu kolēģi Ilze ir zina un ir gatava stāstīt vairāk. Labrīt, Ilze! Labrīt, Ilze! Kur tu atrodies? Jā, labrīt, kolēģi! Labrīt! Līdz ar to, kā jau varat redzēt, manai iz muguras arī ir kuplis pulks ar skolēniem. Un par to, kas tad šeit šodien notiks, nedaudz arī vairāk parunāsim. Bet vispirms par to, kas jums ir Imants Ziedonis un kā jūs viņu raksturot? Varbūt pavisam īsi pāris vārdos. Man liekas, ka Imants Ziedonis, tur viens atbildes nav, viņš ir paradoksāls un man liekas, mums katram ir savs Imants un mūsu uzdevums ir viņu meklēt visu laiku un ik pa laikam atrast un tad atkal atrast varbūt citreiz pavisam citu Ziedoni. Un tad par šodienas spēli. Kas tad šī ir par spēli un kas tajā tiks darīts un kāpēc? Jā, mūsu komandas Ziedoņa klase, Imanta Ziedoņa 90 gadi, atklāja ar detektīvu spēli par Imantu Ziedoņu. Šodien 12. Klase viņu atklāja un spraigi mēģina izpētīt, kas tad ir Imanta Ziedoņa personība un kas viņš īsti ir. Un, jā, šī spēle ir par četriem lieliem Imanta virzieniem – daba, darbs, ceļš un paradoks. Un tad, kas ir interesanti, šai spēlē nav vienas atbildes. Katra klase, katrs spēlētājs, dalībnieks, kurš piedalās, nonāks pie pilnīgi citas atbildes, jo, nu, gan Imanta personība, gan mūsu pašu katra personība ir pilnīgi citāda un pilnīgi dažāda, un viens vienots atbildes vienkārši nav. Un šobrīd arī šī spēle tiek spēlēta, ja? Jā, šobrīd 12. Klasē jau iet trešo apliviņu, ir samēnījušies trīs stacijām. Ir gan palasītas epifānijas, gan kāds raksts par to, kā tur gāja ar pūt vējiņiem filmu. Un te ir tiešām daudz un dažādas atbildes arī, protams, par murjāņiem un dažādu paradoksu un ir atrasta pasaka lācītim vēderā. Nu, te tiešām notiek spriedze, daudz visādu jautājumu tiek meklēts un tālūk, jā. Un spēle varbūt ļoti dažāda patiesībā. Jā, spēle var būt pilnīgi dažāda, tā nav vienotas atbildes, pēc tam meklējam atbildes un nonākam pie detektīvu kartes un tad atrodam tās atbildes, kāds ir Imanta pasaka lasītājs, kāda ir vertikāli, kāda ir tiešām paradoksi un kāda ir mūsu, kāds ir šīs dienas nejēdzības. Mēs pirms mierkļi diskutējām jauniešiem, tā kā jā, mums katram tās dažādās atbildes iedvesmojoties no Ziedoņa. Un šodien tā ir spēle, bet kāds ir tas plāns varbūt tam turpmākajam 90 gadus ciklam? Jā, mūsu komanda ir liela, mēs esam Ziedoņa klasa un mēs sarunājamies ar jauniešiem, bet mums ir daudz klases biedru un komanda fondam viegli ir liela. Mēs darīsim dažādas lietas. Maija sākumā būs, es domāju, ilgi gaidītie fonda viegli koncerti Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Tie būs īpaši, jo mēs tiksimies ar jaukto kori Maska. Būs arī īpaša grāmata par Amizanto Imantu, kur cilvēki tiešām, man liekas, no visas Latvijas ir sūtījuši stāstus, vēstules, ēpastu formātā, un stāsti ir vienkārši kolosāli, un tam par godu būs gan grāmata, gan izstāde. Arī Murjāņi mazliet mainīs savu vizuālo tēlu šogad, kas arī ir interesanti. Un, jā, protams, radio žurnāls turpināsies izdevējdarbība, viss kā tik daudz un viss tikai notiksies. Un vēl es pamanīju, ka jums šogad ir kāds īpašs simbols. Tas gan ir matemātisks un savā ziņā mazliet interesanti. Kādēļ tad tā? Kādēļ matemātiska formula? Un kas varbūt šajā formulā maz ir attēlots un varbūt kādēļ šādi izvēli? Nu, es domāju, ka tas ir interesanti, tas ir mazliet paradoksāli un tieši tāds ir arī Imants. Un Imants pats kādā no savām epifānijām un arī viņš ir meklējis gan dzīves formulu, gan to. Bet nu, formula ir patiesībā galīgi vienkārši ir Imants Ziedoni. Un viņam ir 90, un formulas rezultāts ir 90, bet lai mazliet mēs uzdot tos jautājumus un pakacinātu, tomēr nevienkārši divi skaitļi, bet tomēr interesantāk, kad ir tā formula. Un varbūt kāds novēlējums vai veicinājums tiem, kuri grib iesaistīties un varbūt grib arī, varbūt, vai kā maz ir, vai kāds var piedalīties šādā te spēlē un uzspēlēt šādu te spēli? Protams, lai arī mēs esam Ziedoņa klase, mēs tomēr varam sanākt foršā draugu kompānijā, nosvinēt dzimšanas dienu, varbūt Imanta, varbūt savējo ar šādu te spēli. Tā kā pilnīgi tas ir iespējams. Un novēlējums noteikti, kā jau fonda viegli lielā misija ir Latvija ir brīnums skaists zem, bet skaistiem jāpalīdz parādīties, kas ir Imanta teiktais. Un tas arī laikam ir mūsu uzdevums. Skaistais ir visapkārt, bet mūsu uzdevums ir vienkārši to rādīt, parādīt un skaistiem tapt. Paldies jums par atvēlēto laiku un lai jums skaists šis te svinību gads. Paldies. Jā, nu ko, Ziedoņa klase plašs notikumu klāsts izklausījās, lai tiešām.